Eiropas projekta ietvaros Daugavpilē apmeklē brīvprātīgie no Itālijas, Zviedrijas, Austrijas, Somijas, Vācijas un Latvijas. Pilsētā viņa pavadīja vairākas dienas, kuru laikā tikās ar dažādu sabiedrisko organizāciju pārstāvjiem un pašvaldības vadītājiem pārrunāja iespējas paplašināt brīvprātīgā darba kustību. Pirmā tikšanās notika Daugavpils pilsētas domē. Projekta mērķis ir sekmēt brīvprātīgo darbu, veicināt brīvprātīgo iesaisti un, protams, arī starptautisko sadarbību, kas projektā ir iesaistījušās vairāk nekā 6 valstis, kuras šobrīd mēs šodien esam arī uzņēmuši. Finansējums ir piešķirts programmas Eiropa pilsoņiem ietvaros. Mēs vēlamies apmainīties ar pieredzi, lai paplašinātu brīvprātīgo kustību un uzlabotu brīvprātīgā darba kvalitāti. Daugavpils ir viens no projekta partneriem. Pie mums rīkoto semināru tēma ir sabiedrisko organizāciju darbs multikulturālā vidē. Delegācija devās ekskursijā pa pilsētu retro tramvajā. Viesi ne tikai apskatīja 4 galveno reliģisko konfesiju dienumus, bet arī apmeklēja nacionālos kultūras centrus. Viņus īpaši iespaido tas, ka dažādos radošajos kolektīvos piedalās dažādu paaudžu pārstāvju, sākot no skolēniem līdz pat pensionāriem. Vizīti noslēdz semināru Saules skolā. Eiropas valstīs praktiski katrs trešais ir iesaistīts brīvprātīgo kustībā. Tas ir strādā sabiedrības labā, kas mudina cilvēkus to darīt. Ir svarīgi, lai cilvēki justu, ka viņi ir vajadzīgi sabiedrībā. Jauniešus piesaista tas, ka brīvprātīgo kustības ietvaros viņiem parādās jauni draugi. Dažiem vēlāk izdodas atrast pastāvīgu darbu. Savukārt, gados vecākiem cilvēkiem ir nepieciešama saskarsme, jauni iespaidi. Jebkurā gadījumā ir svarīgi šo darbu koordinēt, lai gūtu rezultātu sabiedrības labā. Latvijā brīvprātīgo kustība arī pamazām attīstās. Arvien biežāk jaunieši ir gatavi piedalīties dažādos sabiedriskos projektos. Brīvprātīga darba kustība pēdējos gados paliek vēl un vēl populārākā, un dažiem tā jau kļuva par dzīves stīlu, dzīves veidu. Un mēs varam pateikt, ka īpaši jauniem cilvēkiem tā ir lieliska iespēja iegūt jaunas zināšanas, pamēģināt sevi dažādas jomas, un varbūt arī tas var palīdzēt izvēlēties dzīves jomu un tad kā turpināt savu karjeru. Mūsu pilsētā ir reģistrētas aptuveni 600 nevalstiskās organizācijas. Piedalīšanās talkā, labdarības akcijās, tas viss attiecas uz brīvprātīgo kustību. Palīdzot citiem, mēs mainām dzīvi uz labo pusi, un tas nozīmē, palīdzam paši sev.